Nu, sveiki! Mani sauc Valodja. Šodien mēs esam mežā, kur dosimies izdzīvošanā. Ir ideāli laikapstākļi, lai to darītu. Šodien ar mani kopā ir Ainārs, kurš no meža nesaprot pilnīgi neko. Un tieši tāpēc Ainārs ir kopā ar mani, lai kaut ko iemācītos, jo tas ir jāzina katram īstam vecim. Labdien, Ainār! Esi sveiks! Nu, pirmā lieta, ko es pamanīju tev, ir nepiemērots apģērbs. Un otrām kārtām tev nevajadzēs šo te somu. Es jau redzu, ka tā ir par smagu. Atstāsim to šeit. Tava mugurkaula ekscentrs nevar normāli sadalīties. Tev sāks sāpēt mugura. Bet tur ir produkti izdzīvošanai. Ai, šeit jau arī ir tā problēma, ko tu nesaproti. Dabā, mežā tu atradīsi īstos produktus, īstās dabas veltes. Es zinu, tev tas izdosies. Mums jātiek tālāk. Opa! Reku taciņa! Ejam uz priekšu tikai Ainār. Noteikti turies man tūmā, tāpēc, ka ir viegli šeit pazust. Mežs var būt gan draugs, gan arī ienaidnieks. Kustamies. Nav daudz arī laika, zini, tumšs arī paliek drīz. Ainār! Iepazīsties! Gauja! Bet starp citu es redzēju, ka tev ir arī telefons. Dod man to. Tieši kam? Tev to nevajadzēs vienkārši. Tučur. Nu va! Telefonu mums izdzīvošanai mežā nevajadzēs. Oh, fuck. Un ko tu tagad izdarīji? Kā es tiemet manu telefonu ūdenī? Kā mēs tagad viņu atradīsim? Bļe, tu sanāca kā sanāca. Bet Ainār, tavam telefonam ir GPS. Ainārs to vēlāk atradīs. Izdzīvošanai mežā nav nepieciešams telefons. Ja viss ir skaidrs, un arī man viss ir skaidrs, es domāju, mēs varam doties tālāk piedzīvojumā, Ainār. Ejam. Man liekas, ka mēs esam apmaldījuši. O, privāls. Beidzot var piesaist. Ko tu tur muldēji? Mēs esam apmaldījuši. Jā. Varbūt mazliet esam. Bet Ainār, mēs esam ar dabu radīti. Mēs esam izdzīvotāji. Un izdzīvotāji vienmēr atrod izeju. Ainār! Es atradu. Jūti? Nu jā, domā, mums pilsētā nav sūdu. Kādi sūdi? Tā ir atslēga. No kā? Nu kā? Meža cūka gāja. Padirsa. Ar galiņu. Uz to pusi. Un tas nozīmē, ka tur ir izeja. Tā ir atslēga uz izeju, Ainār. Skatītāji. Dārgais skatītāji. Šeit gāja meža cūka. Un tā kā tuvojas ziema, viņa nolika kaku uz ziemeļu pusi, un tas nozīmē, ka tur ir izeja. Tā ir atslēga uz izeju. Ainār! Uz ziemeļiem! Uz ziemeļiem, Ainār! Ejam! Tik ilgo jāiet, tu nedrīk. Lūk, dārgais skatītāji, mūsu padotais ir saguris.
Tas nozīmē tikai to, ka drīz viņam paliks arī augsti. Man jau ir augsti. O tā! Es taču teicu! Ainār, kas mums ir jādara, lai būtu silti? Jāiekurina ugunskurs. Tieši tā! Un kas mums ir vajadzīgs, lai iekurinātu ugunskuru? Jādabū malku. Tieši tā! Kas man arī ir sagatavots. No kurienes tev tā pagala? Nu kā no kurienes? Lai izdzīvot mežā, vienmēr jābūt vienai sausai pagalai līdzi. Ainār, kur mēs esam? Mežā. Pareizi, bet vēl precīzāk. Pie upes. Tieši tā, pie upes. Tu gribēji ēst. Kas mums ir vajadzīgs? Zīvis. Pareizi, Ainār, tev uzdevums. Ej, blitkot! Tev makšķeri ir? Man nevajag makšķeri. Tu pats esi makšķere. Tu esi mednieks, Ainār. Aiziet, dabū mums zivis, es tikmēr iekurināšu ugunskuru. Lai izdodas! Lai izdodas! Tiekamies šeit pat! Nu, Ainār, kā bija? Kā sūdīgi! Ainār, mums ir problēma. Tā kā ugunskurs paliek arvien mazāks un mazāks, mums vajag to saglābt. Mums vajag dabūt vēl malku. Bet mēs to varam nepaspēt arī izdarīt. Mums ir jārīkojas atbilstoši. Dod savu apģērbu līdz brīdim, kamēr mēs nozāģēsim vēl kādu koku. Jo sērkociņi arī ir beigušies. Kā beigušies? Tik vesela paciņa bija. Nu kā? Es ieliku vienu sērkociņu degošu veselā paciņā. Nu tā kā bērnībā tā sadega. Tāpēc dod savas drēbes. Mēs taču esam izdzīvotāji. Ainār, aiziet! Metam iekšā ugunskurā, kamēr vēl var saglābt. Velc nost, ātri. Ātri. Aiziet. Nu, Ainār, kā ir? Siltāk, tas ir labi. Tu esi malacis, tu izglābi situāciju. Tad ugunskurs mums ir, siltums mazliet ir, bet ēst nav ko. Bet mēs taču esam izdzīvotāji. Mēs sadalīsim manu pēdējo tušonku. Ainār, nu mēs būsim vismaz paēduši, mēs nenomirsim badā. Ņem pagašo. Nu, nepārcenties. Pārēsties arī tagad nevajag. Jā. Ko laba tušonka bija. Es tik tur neko nedabūjies. Knapi esmu paēdis. Tā, Ainār, tad mums jāiet meklēt ogas. Es zinu, kur ir labākās. Darbie skatītāji, turpiniet skatīties. Tūlīt mēs pabarosim Aināru. Ejam, Ainār. Lūk, Ainār, tās ir mellenes. Ogas, kas ir ļoti veselīgas, gardas un sātīgas. Ir arī tumšas ogas, no kurām rodas halucinācijas. Cilvēkam var palikt slikti. Un cilvēkam arī rodas tajā brīdī vemšanas sajūta no šīm te ogām. Un viņš pat var nomirt. Bet to mēs visu redzēsim pēc Aināra emocijām un reakcijas. Ainār, ka... Bļā... Ainār! Lācis! Ainār, lācis nāk! Ko, dārgais skatītāji? Būsim gandrīz Ainārām iemācījuši izdzīvot mežā. Tas nozīmē tikai vien, ka diena šodien ir izdevusies. Bet ja arī tu gribi piedalīties izdzīvošanā mežā, sūti man savus ēpastus, raksti, jo Loģa Uguņko ir gatavs tev iemācīt kaut ko jaunu – izdzīvošanu mežā. Paldies! Tiekamies nākamreiz!